sveicināti jaunā nedēļā. Mēs piedāvāsim jums notikumus no Ventspils pilsētas, studijā Gonda Purniece, un palieciet kopā ar mums. Šodien Ventspils ielās varēja sastapt zirgu pajūgu, no kura tika dalīti ziedi dāmām. Patiesi šodien 8. marts. Šādā veidā Ventspils kultūras centrs turpina pandēmijas gadā iesākto tradīciju rīkot koncerts uz transportlīdzekļa, kas pārvietojas pa iepriekš nezinām maršrutu pilsētā. Šodien pusdienas laikā Ventspilnieces pārsteidza balta karieti, kurā sēdēja saksofonists, kas atskaņoja romantisku repertuāru. Bet puisis smokingā Ventspilniecēm dalīja tulpes. Šī bija iepriekš neizreklamēta Ventspils kultūras centra akcija, kas veicina svētkos starptautiskajā sieviešu solidaritātes dienā. Pelēkajā dienā baltā karieta mainīja maršrutu, ilgi vienā vietā neuzkavēdamies, un es sevis atstāju visnotaļ pārsteigts dāmas. Vai tas bija pārsteigums? Vispār jā. Vai šī diena ir tāda īpašāka diena? Kā vienmēr jā. Vai bieži jums dzīvē uz ielu zied dāvināt? Vispār ir dāvināt, bet es saņemu pateikt, cik bieži. Kā vērtē to ideju Ventspilniecēm dāvināt ziedu šodien? Pareizi, ļoti pareizi to vērtēju. Tā krasīva, prijātna, tā kā... Tik skaisti. Gribēs pat karieti iekāpt. Ļoti labi ideja. Dzīve bieži ziedus uz ielas nedāvina. Šodien ir svētka diena. Kaut kā īpašā dzīvēsiet? Pie frizieru bija beidzot tik klāt. Frizierim bija klāt. Un tad tie jau ir svētki, ja? Jā, tie jau ir svētki. Jā, jā, pirms jaunā gada bija, un tad tik tagad tik klāt. Viņa teica, tādu galvu nevar staigāt. Es teicu, pareizi, ka nevar staigāt tādu galvu. Kā patika ideja? Kā patika ideja, ka šodien dāvina ziedus uz ielas? Bet ļoti skaisti vispār. Man patīk. Skatoties, kas te centrā notiek, ir tāds svētku sajūta? Protams, kad ir. Tas ir ļoti patīkami, kad meitenēm, sievietēm pievērš šādu uzmanību. Un tas ir maziņš pārsteigums, bet ļoti patīkams pārsteigums. Vai šodien kaut kā īpaši atzīmēsiet? Noteikti, kad nē, jo ir pirmdienas diena, un rīt ir jādomā par jauniem darbiem, bet ģimenes lokā visticamāk, ka jā, sievieti ar sievieti, nu tā. Vai šai dienai ir kāda īpaša nozīme jums? Ir vienkārši tāds patīkams pārsteigums par ziediem? Ir patīkams pārsteigums. Ļoti liela nozīme noteikti nav, jo šai svētki nav tik ļoti svinēti, bet nu, patīkami vienmēr ir saņemt kaut ko jauku. Šodien, 8. martā, tirgotājs teica piedāvāt īpašas akcijas un atlaides tieši sievietēm. Ziedu veikalos var sastapt vairāk vīriešu kā ierasts, bet populārākie ziedi šonedēļ ir, protams, tulpes. Kādu šodien joprojām zin, ar svētku vakariņām, ziediem un padāvinām? Kādam tā ir vienkārši darba diena. Tomēr sieviešu cīņa par savām tiesībām pirms gadsimta pārvērtusies par pavasaras svētkiem ar ziedu dāvināšanas tradīciju. Un turpinājumā par 8. martu. Kolēģi Zani Rutuli iegriezās uzņēmumā Ventspils reizes, lai turpinātu iepazīstināt ar uzņēmumā strādājošajām sievietēm. Mēs turpinām stāstu rubriku par daudzpusīgajām Ventspils reizes sievietēm, un šoreiz tās būs autobusu vadītājs Kristīne un Ilona, kur nu vēl piemērotākā dienā, kā 8. martā, iepazīstināt jūs ar šīm daļā dzimumu pārstāvēm, kuras ikdienā savu darbu veic ar vislielāko prieku un atbildības sajūtu. Sāksim mēs ar Kristīni. Viņa uzņēmumā par sabiedriskā transporta vadītāja strādā jau 3 gadus. Iespējams, Ventspilnieku vidū viņa jau ir labi zināma, jo apkalpo pilsētas sabiedrisko transportu, bet paralēli tam stažējas arī starppilsētu reisos. Viņa stāstu devāmies uzklausīt uz kādu īpašu un mīļu vietu tieši viņai pašai, un tā ir Baltijas jūra. Man pat ir tāda sajūta, ka tas piedzimus ar stūro kaumu pedāļu apakšā pie kājām, ja, ka tas ir manējais. Ja. Kristīna vēl šobrīd atceras savu pirmo reizi, ka tikko sāka patstāvīgi braukt pirmajā darba dienā. Sākumā es satraukuma, viss ir aizmirsies. Izbrauc ārā, reizē pirmā pietura, protams, ar riteni uz barģuru virsū, kā jau pirmā reize satraukums un viss pārējais dara savu. Vakarā es biju izspiest citronas. Godīgi teikšu, ja, kad nu, pilnīgi es biju tā, kad es būtu veselu vagonu ar kaut kādām oglēm izmēc ārā pārkrāmējas salīts, ja, kad es domāju šausmonīgi vispār, kā es rīt varēšu pastrādāt un vai vispār man visu to vajag, ja, jo es savā galvā es izdomājos kaut ko citu un beigās man sanāk, nu ne tā, kā es biju plānojusi, ja, bet
No rīta atkal piecēlos ar domu, kad viss jāesēj un vaig un viss būs un viss būs kārtībā. Un viss jā, otrā diena, trešā, ceturtā, nu jau pavisam, nu tā kā. Uz priekšu. Tad jau aizgāju, vai ne? Jā, tieši tā aizgāju. Kristīna arī stāsta, ka gan darbā, gan arī ikdienas dzīvē vislielākais atbalsts ir viņas ģimene. Bērni un vīrs, atbildot uz jautājumu par pasažieriem, viņi uzsver, ka viss jau ir atkarīgs no tevis paša. Tāds, kāds tu būsi pret viņiem, tāda attieksme arī tika saņemta pretī. Kā spoguļa efekts, labprāt novēli kvienam labu dienu, sasveicinās, un bieži vien pasažieri atstāja arī kādu gardumu. Arī ikdienai Kristīnai tehnika nav sveša lieta. Motocikls, bagiji un mašīnas, ar to visu ikdienā arī pārvietojas vēl bez autobusa. Kur tehnika tev ir, varbūt tās ir tie mīļākā? Autobus. Viennozīmīgi, jo lielāks, jo labā. Jo tur autobusā tu jūties droši, tu esi augšā, tevi vairāk respektē uz ielas, tu brīvāk, tu visu redzi, tu esi skatuvs. To pašu saka arī Ilona, ka autobus ir kā tāda skatuve, kur tu jūties redzams un pamanāms. Ilona pie autobusa stūras nu jau sēž 15 gadus. Ikdienā brauc arī starppilsētu reisus. Rīga, Liepāja, Kuldīga, tagad, nu tā, tā mēs te cirkulējam, priecājamies par dabu. Liepājas reis ļoti smuks, tur vienkārši dabi skaisti ir. Un brauc un vakarā riet saule no rīta. Atkal citā pusītē ir atspīd jūra, tad tur skaisti skati, jā. Ilona ir arī citi hobiji. Viņa labprāt cep dažādas kūkas. Uzņēmumā Ventspils reiz strādā arī viņas dzīves biedrs, un viņi viens otram ir kā tāds atbalsts. Bieži arī pārunā piedzīvoto dienā, abiem arī ārpus darba ikdienā patīk braukt, apceļot pasauli ar savu transportu. Nokļuva pie adabas stūras, tāpēc, ka man patika citas stūras. Un man sapnis bija vispār, es iemācījos braukt un domāju, ja varētu katru dienu braukt, tas taču būtu forši. Redz kā, tas, ko tu vēlies, tas arī piepildās. Ilonai darbā gadījušies arī dažādi interesanti gadījumi. Iekāp man tāds pajāns pāris ar ļoti lielu somu. Un es, nu, bagāžā, es uz Rīgu, es saku, vajadzētu, nu, pa to bagāžu liek iekšā, saku, autobusā samaksāsiet bagāžu biļetīti, nu. Par tas, tā kā viņas neapmierināja, viņa fiksti paķer savu lielos čemadānu, izrāja ārā tās pāris drēbes, kas tur bija saloka, viņu samīca un iebāžu miskastē to čemadānu. Tā kā ir arī tādi gadījumi, kur es domāju, man tāpat nērti, ka uzreiz kļūst. Šajā īpašajā svētku dienā Ilona un Kristīna abas novēla gan kolēģiem, gan arī citām sievietēm vairāk smaidīt un priecāties par dzīvi. Un arī mēs, Kurzemes televīzijas kolektīvs, pievienojamies siltajiem sveicieniem. Vēsturnieks Artūrs Tukišs no 1. Marta apstiprināts pie jūras brīvdabas vadītāja amatā. 33 gadus jaunais Artūrs muzejā strādā jau no 2011. Gada, tomēr topošais vēstures maģistrs jau pamatskolas pēdējos gados Ventspilī sāk apmeklēt muzeja restaurācijas darbnīcu, īpaši interesi izrādot par ieroču restaurāciju. Artūra Tukiša vēstures interešu lokā ir 20. Gadsimta sākuma brīvības cīņas. Īpašu uzmanību muzeja direktors veltīs arī Šaušliešu dzelzceļu vēsturē. Jaunais pie jūras brīvdabas muzeja vadītājs ir arī pieredzējis. Pedagogs, strādājis kā audzinātājs atbalsta centra bērniem vasaras nometnēs un ir bijis vēstures skolotājs Ventspils skolās. Pat labam pie jūras brīvdabas muzejā notiek nozīmīgas pārmaiņas – topolāju nojumes un jaunā ekspozīcijas un krātuves ēka. To vietu mēs vairs nepazīstam. Agrāk tie, kas nāca uz Ventspils muzeju, atcerās, ka te bija mazās laiva nojumītes un daudz laiviņas apakšā. Nu, tagad tās viss būs zem viena liela jumta, kas aiz muguras top. Līdz ar to tiks saglabāts nu, tas mūsu kultūra vēsturiskais mantojums zem viena jumta un nevajadzēs tā daudz tur staigāt. Varēs iziet, apskatīties, vairākos stāvos, vairākos līmeņos tās laivas atradīsies. Ventspils brīvdabas muzejs ir viens no retajiem brīvdabas muzejiem Latvijā. Šobrīd tik būvēt laivu māja, bet nākamajā posmā tiks būvēt jaunā muzeja administrācijas un ekspozīcija ēka. Tā kā Arturam Tukišam daudz darba tuvākajos gados. Šis gads bija īpaši sarežģīts tirgotājiem, tostarp Ventspils tirgus tirgotājiem. Kā pavadīts ziemas periods un kādām cerībām sagaida pavasari, par to jautājām Ventspils tirgus vadībai. Visi zin, ka viskarstākā tirgošanās ir sestdienās. Tad no arī Kurzemes televīzija uz Ventspils tirgu devās sestdienā. Labrīt! Sižetā noteikti pasakiet, ka 10:00 no rīta sestdienā uz tirgu labāk nenākt.
Tā filmēšanas grupas sagaida tirgus direktors. Kāpēc šajā laikā nenākt? Jo tieši tad ir vislielākā pulcēšanās. Ērtāk tirgu apmeklēt būs 9:00 no rīta vai 12:00 pusdienas laikā. Bet kā Ventspils tirgus pārdzīvo pandēmijas laiku, tas bija mūsu pirmais jautājums. Šobrīd, salīdzināt teiksim, ar iepriekšējo gadu, situācija tirgu ir nedaudz sarežģītāka, jo ierobežojumi, kas ir pieņemti, ietekmē arī Ventspils tirgu. Mums ir ierobežota tirdzniecība ar rūpniecības precēm, ar apģērbiem drīkst pārdot tikai cimdu, zeķes, cepures un šalles, bet pārējās preču grupas nedrīkst tirgot. Līdz ar to ir mazāk tirgotāji. Arī amatniekiem ir aizliegt šobrīd tirgoties, un mēs tirgu neredzam nevienu amatnieku. Kā stāsta tirgus vadība, 30% no visu piedāvājumu ir rūpniecības preces, bet pārtikas produkti, dārzeņi, paviljonu sortiments, tas viss tiek tirgots kā ierasts. Diezgan regulāri mēs nākam, ne, Marta? Mums tas tāda sestdienas tradīcija vienmēr ne, bet 90% gadījumu mēs atnākam. Jā. Visu to, ko vajag, to mēs dabūjam. Mēs ar mazmeitu atbraucām un domājam, varbūt viņa var kaut ko nopirkt, bet atradām tikai zeķes. Tā iepirkšu produktus, jo viss ir dabīgs. Tirgus tā ir pilsētas sirds. Pārdevējiem šis laiks nav bijis viegls. Šis gads ir sācies diezgan traki. Ja godīgi, šis mums arī ir vispār pirmais tirdziņš šogad. Jo tā kā jau visiem laikam arī ir zināms, visiem mazajiem ražotājiem visu tā kā organizētie tirdziņi un jau tā kā tirdzniecība tika aizliegta. Tā ka, cerēsim, ka viss ies uz labāku pusi un atkal mēs atgriezīsimies savās ierastajās sliedēs un atkal varēsim ārā tirgoties. Protams, ir grūtāk. Laikam cilvēkiem ir mazāk naudas. Tikai šeit atnākt ir pieraduši un ir vienu tie paši gadiem. Uz veiklu neies. Kā stāsta tirgus vadība, šobrīd ļoti pietrūkst gada tirgi. Tāda bija Līgo svētkos, pilsētas svētkos, jūras svētkos, bet rudenī ķirbju šovs, vēl te tika svinēta Miķeļdiena, Ziemassvētki un arī Lieldienās gada tirgus šogad nebūs. Tālāk ir jāskatās, kāda situācija izvērtīsies pēc 6. aprīļa, kad šobrīd ir plānots atcelt ārkārtējo situāciju. Un, ja tiks atļauts rīko, tad mēs, protams, lielāko prieku gatavosim dažādas pasākumus un rīkosim gada tirgus. Bet no dotajā brītī situācija ir tāda, ka mēs neko nedrīkstam organizēt un mēs gaidām, kāda būs tālākās norādes no valdības un attiecīgi arī, protams, sakosim tām. Pēc Lieldienu gada tirgus ierasti sākās stādu tirgus. Par to gan ir cerības. Ārkārtējā situācija noteikti līdz 6. aprīlim. Vēl ir idejas par vīndaru tirgu un antikvariāta tirgu. Ventspils tirgum ir arī sev loma ar pilsētas svētku programmu saistītajos pasākumos. Un ar pandēmijas beigām tam ir cerība atgriezties pilsētas saviesīgajā dzīvē. Lai gan marts iesācies ar visai zemu temperatūru, mēs esam cerībā uz pavasari un tiekamies atkal rīt jaunumos no Ventspils pilsētas pussešos ikdienas. Trešdien 10. martā 19:00 tiešraidē portālā ventspils.lv, kā arī kabeļtelevīzijas IA skatuves informatīvajā kanālā Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – izglītība Ventspilī, vietas bērndārzos, skolu labiekārtošana un interešu izglītība. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks infrastruktūras jautājumos Jānis Vitoliņš un Ventspils pilsētas izglītības pārvaldes vadītāja Ineta Tamane. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš portālā ventspils.lv vai arī sūtot e-pastu uz adresi ktvt@kurzemstv.lv vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636-01-270. Sarunas laikā būs iespējams piezvanīt uz studiju pa tālruņiem 636-27-360 vai 291-85-371.